și nepoții Domnului și la Dumnezeu jos. Amen. Vie vă dată, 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 amen. Vie îmi stă nerăbios. Cum și la tăi. Dacă este, dragi dragi, la Cristo, este un satul țăriu și este sfetic, sfetul prismul, acum visugatul predstantic, sfetic, Krista mi-e analitic din toată este biscopul Svetiba, dar poate li strig mi-e cuvântat cu un elis. Fie că Sveti tari capela Taras Balsadovos, ai greet you with joy and it's joy that you joined us and that he would pray together and to praise the Lord who is very important day for the universal church. Umbrali u nas Kristu, jesako što sve to mislimo, želo smo sam u kraju, sve me svarajući cijeni i pomilosti ne. E sad Kristus. Deve so caralei
Dieva tava godība. Amen. Lūksimies. Dievs, kas savu vienpiedzimušo dēlu esi svaidījis svētajā garā un iecēlis par Kristu, bet mūs esi padarījis par viņa priesterības dalībnieki. Palīdzi mums vienmēr būt atpestīšanas lēstnešiem pasaulē. Mēs tevi lūdzam mūsu Kunga Jēzus Kristus tavā dēlā vārdā, kas ar tevi dzīvo un valda svētā gara vienībā, Dievs visos mūžu mūžos. Lasījums no pravieša Īsaija grāmatas. Kunga Dieva gars ir pār mani, jo Kungs ir mani svaidījis. Viņš mani sūtīja sludināt prieka vēsti neprātīgajiem, dziedināt satriektās sirdis, sludināt atlaišanu uztekņiem un brīvību cietumniekiem, pasludināt Kunga žēlastības gadu un mūsu Dieva atriebības dienu. Iepriecināt visus noskošos un ieliksmot tos, kas rauc Sionā, un galnu vietā dot viņiem vainagu, prieka eļļu asaru vietā un gara nospiestības vietā voda tērbu. Bet jūs tiksiet saukti par Kunga priesteriem, jūs dēvēs par Dieva kalpiem. Tā saka Kungs, es atdošu viņam augu pēc taisnības un ar viņam noslēgšu mūžīgu derību, un viņu cilts būs pazīstams starp tautām, un viņu pēcnācēju ļaužu vidū. Visi, kas viņus ieraudzīs, atzīs, ka viņi ir cilts, kuru Kungs ir svētījis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pirmdzimtais no mirušajiem un
zemes ķēniņu valdnieks. Viņam, kas mūs mīlēja un ar savām asinīm mūs atbrīvoja no mūsu grēkiem un padarīja mūs par valstību, par priesteriem, Dievam un savam tēvam. Viņam gods un valdīšana mūžīgi mūžam āmen. Lūk, viņš atnāk virs mākoņiem, un viņu redzēs ik viena acs un tie, kas viņu pārgūda. Un viņu apraudās visas zemes ciltis. Tik tiešām āmen. Es esmu Alfa un Omega, saka Kungs Dievs, kas ir un kas bija un kas nāks, visvaranais. Tie ir svēto rakstu vārdi. Satinis grāmatu viņš nodeva kalpotājiem un apsēdās. Un visu acis sinagogā raudzījās uz viņu. Bet viņš tiem saka nav. Šie raksti, kurus dzirdējāt, šodien ir piepildījušies. Tas ir Kunga vārds. Slava Kristu! Tāda atjaunotne sirds dziļumos, tā kā
Svētais Pāvils raksta Timotejam, ka atjauno to žēlastību, kuru ja atceries, tā aktualizē to žēlastību, ko tu esi saņēmis no manis savu roku uzlikšanu. Un katrs no jums dārgie priesteri, tāpat arī diakoni, saņēmāt šo žēlastību ordinācijas laikā, kad jūs saņēmāt misiju, doties pie tautas un piepildīt tos vārdus, kas bija gan praviešu Izraēļa pravietojumā, gan arī Jēzus nolasītajā tekstā tieši no Izraēļa grāmatas, kas jau ir jaunās derības tekstā iekļauts. Un tātad ielūkosimies vēlreiz šajā tekstā, ka Kunga gars ir pār mani, jo viņš mani ir svaidījis. Patiešām, Kunga gars ir pār mani un pār tevi, un viņš mani un tevi ir svaidījis. Nu, pavests Francisks, viņš runā par to, ka visa kristīgā formācija, tas nav nekas cits, kā kerigmas ar vienu dziļāku tā iepazīšana un atvēršanās uz to realitāti, kas ir iekļauta kerigmā. Tas ir, ka Jēzus Kristus ir nācis, vai ka Dieva dēls tāpēc cilvēks, viņš nāca, lai nomirtu par mūsu grēkiem, augšām celtos un dāvātu mums svēto garu. Un, ka mums tiek dāvāta, viņa vārdā mums tiek dota grēka piedošana un jauna dzīve. Mums tiek dots svētais gars, bet nevis priekš tā, lai mēs tā kā baudītu viņu klusībā un vienatnē par to, ka viņš ir ar mums, bet lai mēs tā kā šī gara ietekmē, šī gara svaidīti, dotos pie cilvēkiem. Un atgriežoties pie tās kerigmas ar vienu dziļākas iesakrošanās tajā kerigmā, tad patiešām var to noformulēt arī tādā veidā, ka mūsu garīgais progress, garīgā izaugsme nav atkarīga no jaunas informācijas apgūves, kas arī informācija ir svarīga, bet gan no tā, cik intensīvi mēs izdzīvojam mūsu ticības pamatus, cik intensīvi mēs izdzīvojam šo kerigmu un cik lielā mērā mēs viņu iemiesojam dzīvē. Tas nozīmē, cik lielā mērā mēs ļaujamies Dieva garam mūsu vadīt un dzīvot saskaņā ar šo saņemto svaidību, saņemto misiju. Un tātad informācija, viņa tikai tā kā palīdz mums labāk saprast to procesu, to mūsu uzdevumu. Un tagad attiecībā par to, kā tas Dieva gars mūs vada, pie kā viņš mūs sūta. Un šeit, šajā tekstā ir ļoti, ļoti precīzi tā kā ieskicēti tie rāmi, kā tas labās vēsts adresāts. Sludināt nabagiem prieka vēsti, vēstīt uzlikņiem brīvību, aklējiem acu gaismu un palaist brīvību apspiestos. Nu, mēs te jau paralēlis varam novilkt ar to, kā notika Jēzus laikā. Jo Jēzus sludināja visiem, bet mēs zinām, ka tie rakstu mācītāji, farizeji un tautas vecējie, viņi meklēja un piekasīties. Meklēja, kā viņu tikai apsūdzēt. Un galu galā vienā no, pārnu tas bija polu svētdienā, palmu svētdienā, tur bija teksts, ka viņu nodeva skaldības dēļ. Viņi bija skaldīgi, viņi baidījās par savu ietekmi, ka viņš tā kā būs lielāku autoritāti, ka viņa autoritāte pieaug un kļūs lielāka nekā viņa autoritāte, tautas vidū. Tātad tie pasaules varenie, tie pašpārliecinātie, viņi ir, tā kā, viņu sirdis ir noslēgtas pret šo vēsti. Viņi to vienkārši nepieņem. Un tāpēc Jēzus, citē,
paviet visēju, tātad Dieva gars paviet visējam, arī bija teicis, pie kā viņš sūtīts. Un tie pravietiskie vārdi tātad bija adresēti gan pravietu, gan pravietojus par Jēzu, tātad bija Jēzum adresēti, un Jēzus viņus adresē mums. Tātad nabagiem prieka vēsti, un nabagiem ne tikai tiem fiziski nabagajiem, materiāli nabagajiem, bet garā nabagajiem. Tie, kuri apzinās, ka nu, tā kā pazudušais dēls, ka viņi ir izšķērdējuši to mantību, ko viņi saņēmuši, un ka ir ar tukšā mokā. Tālāk tie, kuri ir gūstekņi. Jā, gūstekņi no savām atkarībām, gūstekņi no savām problēmām, tālāk aklajiem acu gaisu, bet tie, kuri apzinās savu aklumu, kuri grib kļūt redzīgi, un tāpat apspiestie, un tie, kuri ļauj citu apspiestie, bet arī problēmu savu apspiestie, varbūt arī savu netikumu apspiestie, nebrīd no saviem netikumiem. Un Jēzus saka, jā, pie tiem, ejiet pie tiem, jo nu, tā kā viņš arī teica vienu brīdi, ka netikļi un tātad noziedznieki, zami un galvītāji, ienākas jums pa priekšu debesu valstībā, griežoties pie elites, pie divdīgajiem. Nu, tātad šeit ir tādas galvības. Tātad, dārgie priesteri, es gribu jūs tā kā nu, pamudināt, uzdodiet savu jautājumu, kā vai es eju tajā virzienā, vai es meklēju šos dzīves grūtdienus, vai es gaidu, ka viņi pie manis atnāks, vai arī es mēģinu viņus uzmeklēt un tā kā palaist uz brīvībā. Jo to es katru gadu vēlos jūs tā kā atgādināt, ka esat saņēmuši svaidību, esat saņēmuši ļoti cēlu cildenu augstu misiju. Un, diemžēl, es tā domāju, mēs līdz galam neapzināmies to šīs misijas tā kā lielumu un tās žēlastības lielumu, kas mums ir iegūt. Pirms dažām dienām, kaut kā tur izlasīju vienu tekstu, kurā viņi teiks, ka ja priesteri apzinātos, cik, kā saka, kas notiek tad, kad viņi svētīja cilvēku, kas viņam būtu svētību, tad viņi svētītu no rīta līdz vakaram savām dienām. Tādā ziņā, ka tur notiek reāls, kā saka, reāla dievu darbība, tad ja tā svētība tiek dota. Protams, tad, ja cilvēka sirds ir atvērta, bet arī no mūsu puses ir vajadzīga šī ticība, šī gatavība to darīt, šī tomēr apziņa un pārliecība par to, ka Dievs realizē mūsu darbos. Tā kā es vēlos, lai patiešām mēs šodien katrs tā kā nostiprināmies tajā pārliecībā, tajā savā misijā, jo tā kā šeit kaut kur te bija arī tas teksts, ka nu, tā kā nu, jā, iepriecināt muškumšos vai pareizi gara nospiestības vietā goda tēvs. Bet par to gara nospiestību domāju, ka varbūt arī mums ir tādi brīži, kad jūtam gara nospiestību. Varbūt šobrīd arī jūtamies nūruši savā kalpojumā un neredzot varbūt gadiem ilgiem, ka nekas nekas no vietas nav izdevies dabūt izrāvienu, kuru mums tā kā gribējās tādu atmodu draudzēmē, tajā vidē, kurā esam ielikti. Bet, kungs saka, šīs garā nospiestības vietā gribu iedot godu tēvu, jo nu, te gribu novēt paralēles. Izraeļa tauta 40 gadus ceļoja pa tūkstnesi. Un cik reizes viņi tur kurnēja un mēģināja pat mozu jau gribēja nomētāt akmeņiem un atgriezties Eģiptē.
Nu, tā ir tā, tie ir tie nospiestības brīži arī mūsu dzīvē, mūsu kalpojumā. Gribu mudināt jūs būt izturīgiem, nepadoties. Nepadoties un ticēt, ka kungs ir ar mani, ka tas svaidījums ir reāls, lai arī es to kaut kā varbūt nejūtu, no tajā brīdī vai jau kādu ilgāku laiku nejūtu. Kungs ir ar mani, viņš mani ir sūtījis, un ja viņš nedod man sajūsto šobrīd, vai arī jau kādu laiku nav augļu manā kalpojumā, neredzu augļus, bet daru visu pēc labākās sirdsapziņas un cenšos, un tad acīm redzot, un tas ir tāds šķīstīšanās periods, acīm redzot, tas ir, ka kungs grib darīt kaut ko ar manu sirdi un mani attīrīt varbūt no kaut kādām ambīcijām, no kaut kādas vēlmes sasniegt tādus rezultātus. Nu, līdz ar to nebaidīties no tā, ka varbūt arī sausuma brīži. Jo, tā kā svētais Ignācijs saka, ka tad, kad tev ir tas garīgais sausums, tad mēģini atcerēties to laiku, kad tev ir iepriecinājums un kad tev ir pacēlis. Un atgādinies ar to, ka šis sausums vienreiz beigsies. Un savukārt tad, kad tev ir pacēlums un entuziasma brīdis, tad atgādinies sev, ka tas vienreiz beigsies un pienāks arī sausums. Tā kā krāj spēkus, lādē akumulātos tam tūkstneša periodam. Tā ka šodien esam aicināti atjaunoties mūsu aicinājumā, atjaunot šo apziņu par to, ka esam Kunga izvēlēti, esam Viņa sūtīti un Viņš ir ar mums, lai arī mēs to varbūt neapzināmies, bet Viņš ar mums un caur mums un mūsos darbojas. Un visbeidzot pēdējais, ka tad, kad mēs ejam pie šiem dzīves sērgējiem un tiem, kuri ir izsvākuši pēc Kunga, ir labi viņus aicināt arī pulcēties kopā un atbalstīt vienam otru. Ir starp citu svētā Jāņa atklāsmes grāmatā tāds teksts, kurš mani tad cipien es viņu lasu vienmēr kaut kā, var teikt tā, tie teikumi izvedas no tām rindām. Tur tas teksts, tur tā doma ir tāda, ka tu esi tu tā kā izliecies, ka esi dzīvs, bet patiesībā esi miris. Bet pārsteidzošākais saku pēc tam. Bet es tevi aicinu, lai tu stiprini tos, kuri tu nāvēji. Nu, respektīvi, pat tad, kad tev, es tā jau mazliet interpretācija, ka pat tad, kad tev liekas, ka tev ir savs un ka tev nav ko dot cilvēkiem, ka tu jau galīgi nekas neiet. Nebaidies studināt, nebaidies teikt labus vārdus un tiem cilvēkiem, kuri tev ir apkārt un kuri varbūt vēl sliktākā stāvoklī nekā tu atrodies. Ej ticībā, nebalsties uz emocijām savā dzīvē, savā kalpojumā. Emocijas ir svarīgs signāls, bet kā saka, tās dēļ analizēt un kā saka, var daudz iesgad uzzināt par sevi un par to, kas notiek, bet nevajag vadoties no tām, tā kā rīkoties pēc tam. Jo mēs esam aicināti soļot ticībā un balstīties uz ticību. Un mēs zinām, ka tie lielie svētie un mistiķi, ka viņi gāja cauri gara nakti. Svētā Terēze, piemēram, Kalkutas Terēze, viņa no 40 kaut kā 8. Gada, līdz pat nāvei, viņa gāja cauri sausuma periodam. Likās, ka nekas nav, emocijas bija pilnīgi noslāpētas. Tāpat mazā Terēze no bērna Jēzus aizgāja to milzīgās mūkās. Un
tas ir daudz uz svēto ceļš, un galu galā mēs esam aicināti iet pa šo ceļu. Pretējā gadījumā nebija vērts vispār sākt. Jāliek Latvija augsta, un tad būs arī rezultāti. Bet ja mēs tā nokārsim degunu un dabēsim pa straumi, tad nekas arī nebūs. Jo, protams, ka šobrīd ejam cauri tādam diezgan smagam posmam, jo Covid krīze, pēc Covida neesam tā kā izkārtījušies ārā, jo daudzi, cik var saprast, nu kā mājās viņi palika, tā viņi no mājās izgājuši, lai nāktu atpakaļ uz Biogamu. Tas ir tāds tūkstneša periods, plus arī tā patēriņa mentalitāte, tāds sekulāris, mums diezgan agresīvs, viņš nāk virsū. Līdz ar to negaidīsim to, ka mums te spēlēs uz emocijām. Ja mēs tā kā ļausimies emocijām šai ziņā, tad nokārsim demonu un nekā nebūs. Bet aicinu atjaunoties tajā pārliecībā par šo svaidījumu, kas mums ir dots, par to misiju, kas mums ir dota, un ja mēs būsim uzticīgi, tad noteikti kungs, kā saka, darīs lielas lietas un redzēsim arī kādu atjaunotas dvesmu pie mums šeit gan draudzēs, gan arī Latvijā, lai Dievs mums uz to palīdz. Amen. Lai ja darī Kristu, šodien gads kārtējo reizi mēs atceramies dienu, kurā Kristus saviem apustuļiem un caur viņiem arī mūsu tieši dzīves savu piestarības vārdu. Tāpēc es jums jautāju, vai jūs gribat atjaunot kādreiz dotos solījumus jūsu bīskapa un visas Dieva tautas priekšā? Es gribu. Vai jūs gribat vēl ciešāk vienoties ar kungu Jēzu un kļūt viņam līdzīgi? Atteikties pašiem no sevis un pildīt svētos pienākumus, ko mīlestībā uz Jēzu Kristu ar prieku esat uzņēmušies viņa baznīcas priekšā, jūsu priesterības svētību dienā. Es gribu. Vai jūs gribat palikt uzticīgi Dieva žēlastību dalītāji svētajā Eukaristijā un citās liturgiskajās darbībās? Nenogurstoši pildīt svēto mācīšanas pienākumu, sekojot Kristum mūsu galvenu ganītāju, meklēt nevis savu labumu, bet būt dedzīgiem dvēseļu pestīšanas darbā. Es gribu. Bet jūs, mīļotie dēli un meitas Kristu, lūdzieties par saviem priesteriem, lai kungs bagātīgi izlietu pār viņiem savu žēlastību, ka viņi palika uzticīgi Kristus kalpu, aizvadītu jūs pie Jēzus, kas ir visaugstais priesteris, un mūžīgās pestīšanas devēs. Kristu klausi mūs, Kristus klausi mūs. Lūdzieties arī par mani, lai es būtu uzticīgs apustuliskajam pienākumam, kas man nespēcīgam uzticēts, un lai jūsu vidū es taptu par dzīvu un no dienas dienā ar vienu pilnīgāku Kristus aptēru, kas bija gan priesteris, gan labais gans, gan mācītājs, gan visu kalps. Kristus klausimus, Kristus klausimus. Lai kungs mūs sargā savā mīlestībā un mūs visus gan ganītājus, gan ganāku aizved mūžīgajā dzīvē. Amen. Tā svētīšana būs Eukaristiskās liturgijas nostājumā katekumenu eļļas. Slimnieku eļļas un pēc svētās komunijas, tad krizmā un katehonenu eļļas. Un būs pirmā eukaristiskā lūkšana. Lūksim trīs priesterus, tad nolasīt arī to konsolēnu lūkšanu. Tagad turpinām svētumus.
Lūdziet, brāļi un māsas, lai Dievs, visvarenais tēvs, pieņem šo manu un jūsu upuri. Lai jūs pieņem šo upuri, ar rodas vārstā vārdā, ar labu mums un visai viņas svētējai baznīcai. Un Dievs, tevi lūdzā, palīdzi mums ar šīm, kura spēku noņemt no sevis vērķo cilvēku un ietērties jaunajā. Kas rādīs pēc tavas līdzības, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Amen. Dievs, kurš lai ir ar jūs, mums ir ar tevi. Uz apšu sirdīs, mūsu sirdīs ir pie kungā. Savu dzīvi viņi veltīja tavam godam un ļaužu glābšanai, cenšoties sekot pašam Kristus piemēram, strādājot ticībā un mīlestībā uz tevi. Tāpēc, kungs, arī mēs kopā ar eņģeļiem un visiem svētajiem tevi slavējam priecīgi sakot. Jēkabu Filipu, Bartolomēju, Mateju, Sīmaju un tādēju,
Līnu Klepu, Klementu Sikstu, Korneliju Ciprianu, Laurenciju Krizogonu, Jāņu Pāvilu, Kozmundu Damianu un visus tavus svētos. Viņa nopelnu un aizlūgumu dēļ sniedz mums vienmēr savu palīdzību un sargāvi. Mēs tevi lūdzam, kungs, pieņemam labvēlību šo upuru dāvanu no mums taviem kalpiem un no visas tādas saimes. Vārī mūsu dienas savā mierā, pasargā mūs no mūžīgās pazušanas un pieskaiti sanu izredzēto kūtu. Mēs tevi lūdzam, Dievs, svētīgi pieņem šo upuru dāvanu, padari to pilnīgu un sev patīkamu, lai tā mūs sauktu par tādā mīļā dēlu, mūsu Kunga Jēzus Kristus, miesu un asini. Savu ciešanu priekšvakarā viņš ņēma maizi savās svētajās un cienījamās rokās, un atcēlis acis uz debesīm, uz sevi Dievu savu izsvareno tēvu. Tev pateikamies svētīja, lauza un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ieniet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota. Kungs, mēs tevi lūdzam viņiem un visiem, kas atdusas Kristu, ļaujiet iepriecinājuma, gaismas un miera valstībā. Arī mums, brēciniekiem, taviem kalpiem, kas ceram uz tavu lielo žēlsirdību, lai ļaudz būt kopā taviem svētiem apustuļiem un mocekļiem, ar Jāni, Stefanu, Matīsu, Barnabu, Ignāciju, Aleksandru, Marcelīnu, Pēteri, Felicitu, Perpetuju, Agati, Lūciju, Agnesi, Cecīliju, Anastasiju un ar visiem taviem svētajiem. Mēs tevi lūdzam, uzņem mūs viņu sadraudzībā, nevis mūsu nopelnu, bet tavas žēlsirdības dēļ. Dievs visam ierinājuma tēvs, kas savu dēlu atvēlējies dziedēt slimnieku ciešanas,
uzklausi labvēlīgi mūsu ticības lūkšanu. Mēs tevi lūdzam, sūti no debesīm tavu svēto garu mierinātāju, lai viņa spēks caurauš šo eļu, ko tev no zaļojošu kluka labpatica sniegt cilvēkam iesas stiprinājumu. Lai tava svētība dara, ka šī eļa ir miesas un vesmes un gara aizsak līdzeklis ir dienu, kurš ar to tiks svaidīts, un attālina visas ciešanas vājumu un ikvienu slimību. Dievs, lai tā mums ir tava svētā eļa, ko tu esi svētījis mūsu kunga Jēzus Kristus vārdā. Caur Jēzu Kristu mūsu kungu, caur kuru visas šīs dāvanas un vienmēr radi, dzīvi, dari svētas un sniedz mums. Caur Jēzu Kristu arvienu un vienā, žalojies par mums.
Dievs savas tautas spēks un aizstāvis, kuris gravīja ceļu tā spēkas mīļi, labvēlējies sveidīt šo ceļu un piešķirt rosmi katekumeniem, kuri ar to tiks iesvaidīti, lai saņemot dievišķo būtību uz spēku, viņi dziļāk izprot Kristus evaņģēliju, drosmīgi uzņemas kristīgās dzīves būtības un kļuvuši adoptēšanas cienīgi bērni, priecājas par atciešanu un dzīvi tavā baznīcā, caur Kristu mūsu kungu. Amen. Tādiem brāvi, lūksim Dievu visvaremu tēvu svetīt un svetarīt šo krizmu, lai tie, kuri ar to tik svaidīti ārēji, saņem arī iekšējo svaidījumu un kļūst dievišķās atpestīšanas cienīgi. Un tad, kad es izstiešu roku, labu roku par krizmu, arī visi konservatori izstiešas rokas. Dievs, ikvienas garīgās izaugsmes un attīstības autors, laipni pieņem līksmas pazemības sveicienu, ko ar mūsu balsīm tev piecīgi sniedz baznīca. Tu jau sākumā pavēlēji zemē to izdot augus, nesošus kokus un starp tiem olīvskogus, kur augļu eļļa kalpo svētās trīsmas sagatavošanā. Jau dārgis, pravietiskā garā skatot tavas žēlastības sakramentus, dziesmā slavēja eļļas svaidību, kas iepriecinās mūsu vaidu. Un, kad plūgu ūdeņi nozgāja pasaulī no tās grēkiem, valodis vēstie zemē mieru, atnesot domīt koka zaru, nākamās dāvinas vēstis. Jaunās derības laikos šīs zīmes ir pilnībā piepildījušās, jo, kad mūsu noziegumi tiek iznīcināti kristības ūdeņos, svaidījums ar šo eļļu liek apmirdzēt mūsu vainam priekā un mieram. Tādēļ arī savam kalpam mūžam tu pavēlēji, lai tik savu brāli Ārumu mazgā ūdenī un ar šīs eļas svaidījumu iecer par piestiem. Vēl vairāk pagodināju šo eļu, kad tavs dēls Jēzus Kristus mūsu kungs lūdza Jānim mazgātiem Jordānas ūdeņos, jo tad tu sūtīji pār viņu svēto garu valoža veidā un ar savu balsi no debesīm, liecināji, ka viņš ir tavs viendzimušais dēls, kas tev labprātīgi. Tādēļ, Jāni, tu acīm redzamā veidā apstiprināji, ka pravietis Dāvids gana iedvesmots, slavēja tieši viņu ar prieka eļļu svaidīto viņa līdzdalībnieku vaiga priekšā. Mēs tevi lūdzam, kungs, ar savu svētību labvēlējies svētdarīt šo eļļu un caurausto ar svētā gara spēku, līdzdarbojoties tavam dēlam Kristu. No Kristus tava svaidītā vārda savu nosaukumu saņēmusi krizma, ar kuru tu iesvaidīji priesterus un ķēniņus, praviešus un mocekļus. Lai tavs spēks dara šo krizmu par pilnīgas atpestīšanas un dzīves sakramentālo zīmi tiem, kuri atdzims, mazgājoties svētās kristības ūdeņos. Bet visi kristītie, svētā svaidījuma piepildīti un atbrīvoti no pirmdzimtā grēka, lai kļūst tavas godības svētnīca un priecēt arī ar svētu dzīvi. Saskaņā ar tavu gribu, lai viņi saņem valdnieku, priesteru un praviešu cieņu un ietērties nezūdošas žēlastības drāmas. Lai šī eļļa ir pestīšanas krizma visiem, kas atdzims no ūdens un svētā gara un daratos, par mūžīgās dzīves un debesu godības līdzdalībniekiem. Caur Kristu mūsu kungu. Amen. Lūksimies. Visvarenais Dievs, tevi pazemībā lūdzam, lai mēs ar svētajiem sakramentiem stiprinātu, kļūtu par patīkamu smaržu tavam godam, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Amen. Tam, ja brāļi,
Tātad mūsu misija ir ne tikai sludināt Dieva vārdu, svinēt sakramentus un svētīt tautu, bet arī pulcināt viņu uz lūkšanu liturgisko lūkšanu, bet arī uz lūkšanu mazajās grupās. Jā, draugu padomes ietvaros, bet arī dažādu lūkšanu grupu ietvaros draudzēs. Tā kā es aicinu jūs izmantot arī šo jūsu misijas daļu. Un tagad pēc svētās misijas priesteri ir aicināti uz kādu sadraudzības brīdi svētdienas skolas telpās. Un savukārt eļļas tiks izdalītas tur aizmugurē. Šeit ir pārāk lūcis iziet cauri. Tā, un tagad pieņemiet Dieva svētību. Dievs kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Lai kunga vārds ir slavēts. No šī laika un mūžam. Kas ir radījis debesis un zemi? Lai svētī jūs visvarenais Dievs, Tāvs un Tāvs un svētais Dievs. Āmen! Dieva žālstībā lai jūs pavadāt. Pateicība Dievā. Thank you.